Nu, saule griež klāt, bet sirdī pavasars. Kā dzīme? Vai vajag? Ja Dievs ir lēms, ka mums tagad ir siltāk, tad nu būs jādomā, cik čakli mēs nākošu gadu strādāsim. Un strādāsim, nebūs jau kur likties. Vienmēr var atrast sev nodarbošanos. Nevajag skatīties telefonu stumu blends ekrānā un tai pašā laikā neko nedzirdēt un neredzēt. Nevajag spēlēt stulbus spēlītes, spēlējiet ar bērniem, ar mazbērniem riču-raču. Nevis spaidīt pogas, jūs notrunat sevi. Savas izjūtas, jo tā ir tikai automātiska rīcība, bet to sirdi visur ir jāpieliek. Nu labi, kāda viltīga gājiena arī var, un mēs tak zinām, ka mēs cirkā arī blēdījāmies. Mēs jau visi mēdzam melot un blēdīties, tad uz niekos un sīkumos, protams. Nu, kaut kādu prieciņu jau arī vajag. Bet, ja iet runa par godu un godprātu, tad tur gan nekādu joku nebūs. Un atceraties, mums pat filmi ir uzņēmi par māju un pāju. Un kas notiek ar tādiem, kas domā, ka viņiem pienāks vairāk nekā citiem. Atcerieties, kā tā paija skrēja. Melna netīra izpūrusi. Nu netiks ne pie tā puiša, ne pie tās labklājības. Nu nebūs. Arī mīlestība ir jānopelna, un to mēs nopelnam lūdzot un dodot. Un ir tāds prieks redzēt laimīgas ģimenes, gudrus bērnus, kas var būt labāks par bērniem. Un mēs mammas tak zinām, ka nekas. Un tad viņi aug. Un tad viņi izaug. Un tur mēs ieliekam sevi. Bet ne jau drebēdamas, elpa aizturēdams, kas gan viņam notiks ārprāts. Nekas viņam nenotiks. Iemāciet bērnam dzīvot bez meliem. Neapsauciet tad, kad viņš saka patiesību. Un viņš kļūs arvien stiprāks un stiprāks. Es vismūžu esmu teikusi acīs. Nu tāda man daba, nu tāda bija arī mana oma. Nu man vēl istanti Herberta Dorbas kundze arī bija tāda. Nu, tas mums laikam asinīs. Nemelot un neizlikties. Es arī nevaru noskatīties, ja kādam dar pāri. Bija maziņa. Es teicu, sit man arī. Es arī esmu maz. Man nesit. Ciena drosmi. Un ticiet man, ne jūs kāds apēdīs, nesitīs. Runājiet patiesību. Bet jābūt patiesam arī pret sevi. Nekāda eņģelīša jau mēs neesam. Mēs esam cilvēki. Normāli cilvēki. Ar saviem stiķiem un niķiem. Nu, tāda tīra latvieši jau arī nav. Visiem ir kaut kāda piešprica. Es vismaz tādas neredzu. Bet mēs esam vienu septiņām pirmtautu pēctečiem. Un ar to gan mums vajag lepoties. Sen. Katrai ģimenei ir jāzina savas saknes un jāsaka paldies mūsu senčiem. Un tāpēc arī ir mirušo piemiņas diena. Bet nevajag uz kapiem skraidīt tik bieži, tāpēc, ka tev ir netīra sirdsapziņa, un tu neesi kaut ko labi pateicis, kamēr tas cilvēks ir dzīvs. Sakiet lūdzu tos labos vārdus tagad un tūlīt un negaidiet, ka tā cilvēka vairs nav. Taisni tāpēc šodien ir grūti aiziet. Tagad vāc naudu, lai barotu guļošus cilvēkus, kuriem vajag iet projām. Nav cits iespējas. Bet ne tikai ar viņiem var runāt. Var lūgt piedošanu, kamēr viņi vēl dzird. Un kamēr viņi elpo, tikmēr viņi dzird. Bet laidiet viņus vaļā. Nemokiet. Tas, ka slimības mēs arī nopelnam paši. Jā, arī slimība ir pārbaudījums. Arī tad, kad slimība ienāk ģimenei.
Nevis tas, nu kā tad jau tagad iet, labi zinām, kā briet. Nu, man vienmēr gribas atbildēt, ar kājām man iet. Ā, lepna? Jā, bet tad es lepnības man nav. Un tā lūdzu, dzīvojiet bez lepnības, bet ar lepnu. Kad tu esi šai pasaulē nācis, lai sasniegtu savus mērķus, tu esi šai pasaulē nācis, lai dzīvotu ar prieku. Un pēc iespējas ilgāk. Nu, lai būtu tas prieks, ir arī jākustās. Šī nav pēdējā, šī gadā mēs tiksimies vēl. Tad būs jaunā gada vēlējums. Tas būs pēc nedēļas. Bet šobrīd netaisiet liels trokšņus. Nelietojiet alkoholu. Šī ir klusie svētki. Šī ir svētki ģimenei. Šī ir svētki mīlestībai. Un šī ir svētki cerībai. Un cerība nāk. Gaidām!